Sveicināti, darbie draugi, atkal esmu ēterā. Vienkārši lasīju bibelīti, atkal kā parasti. Un vienkārši man tik dzīvu viena raksturvieta bijis, vienkārši tā izdzīvoju vienu notikumu. Jūs jau skatāties to virsrakstu, tāds šausmīgs, jā, par rīkļu rāvējiem, jā, un par asins izliejējiem un visādiem tādiem tautiešiem vienkārši cietumā. Un tur tādi tautieši arī ir pārsvarā. Kā visi saka, ka viņi pilnīgi nevainīgi tur nokļūši, un principā tā arī tur ir, jo velns viņus visus ir piemānījis, piespēlējis viņiem ideju, viņi to ir izpildījuši, un gal rezultātā velns ņirgājās un tautieši sēž cietumā. Nu, apmēram tāds variants. Un tad, kad jau es biju pieņēmis Jēzus Kristu kā savu glābēju un pestītāju, jau, un viss jau bija kārtībā, un notika situācija tāda, ka es jau biju iefiltrējies jau draudzē, un jau gāju, jau slavēju Dievu, un lasīju bībelīti, un arī tas viss notika tikko nesen, tas bija noticis, es kādu varbūt tās gadu vēl tikai, nu, biju kā kristietis. Un te pie manīm pienāk mācītājs klāt, un saka, klausies, varbūt tās tu gribētu aiziet uz cietumu, un no mūsu konfesijas nodot viņiem sveicienu tekstu. Un vienīgais tajā brīdī, ka viņš šo pateicis, jums izstāstīšu, kas notika manā galvā. Es domāju, Matīsa cietums, tur es neesmu bijis. Es domāju, varētu aiziet apsīties, kā ir tur. Principā es neteikšu, ka esmu baigais recidīvists bijis, kad es esmu ilgstoši cietumos sēdējis un ceļojis pa visiem cietumiem iespējamiem. Paldies Dievam, ka tā tas nav. Principā uzreizām es nodarbojos ar tām nekrietnībām pirms Jēzus Kristus, jo man vajadzēja adrenalīns, bet man gribējās kaut kādu action darīt, nu tā, lai būtu, man nebija tā, ka man naudas nebija ģimenē un viss pārējais bija diezgan sakarīgi, bet vajadzēja, es biju izslāpis pēc adrenalīna, saprotiet, man vajadzēja kaut ko, un tāpēc es visu kaut ko darīju. Viss kaut ko zāgu ņēmos, kaut gan man tas īpaši nemaz nebija vajadzīgs, vienkārši, nu pat adrenalīna dēļ, nu tas tā viss bija. Bet es sapratu tā adrenalīna ķerot, vienkārši var nonākt arī cietumā. Kā jūs saprotiet, un es sapratu uzreizām, ka cietumā reāli darīt nav ko. Es tur nokļūt negribēju, jo es sapratu, ka darīt nav ko. Pēc dziļi tā zemapziņā es tā domāju, nu varētu varbūt tās, nu, nedēļu cietumā pastīties tīri intereses pēc, kā tas ir. Nevis tā, ka vienkārši tu ieeji iekšā vienkārši kā ekskursijā un apskaties, bet nu tā būtu tā iekšienē, tā apsīties no iekšienes, kā tas viss tur izskatās, tur no iekšienes tajā visā pasākumā. Un ziniet, Dievs ir pats tik mīļš un sakarīgs, ka viņš man to sakārto. Iedomājieties, es nokļūju uz nedēļu cietumā. Valmieras cietumā nokļūju uz nedēļu vēl pie tam. Tieši kā es biju zemapziņā domājis, ka varētu apstīties tur kā ir. Apskatījos, pateikšu godīgi, ja jums nav naudas un jūs nepazīstiet kriminālās nekādas autoritātes, tad darīt tur vispārībā nav ko. Tad uzreizām viņi tur mēģinās jūs paverdzināt katrā gadījumā. Tā tur ir. Ja jūs ienākat, viņi jūs iztausta, ko jūs pazīstat, ko jūs nepazīstat. Ja jūs Gunvolds Petersonu pazīstat, tad visi kārtībā. Ja nepazīstat, tad es sūdu uzreizām. Nākošais moments, vai jums ir nauda, nu tādā stilā. Un ja jums jau pēc tam naudas nav un Gunvolds Petersonu jūs nepazīstat, tad ir cauri ar jums. Tad momentāli viņi mēģinās kaut kādā veidā, viņi redzēs, ka no jums neko dabūt nevar. Mēģinās jums tur likt kaut kādu zeķi smazgāt un kameru tīrīt un visāds tur laist zirgu īsāk sakot, un tas ir zīmīns pārsūtīt tur, nu, kuram nav tur mobilā telefona, nu tādā ziņā. Tā kā es tur biju nokļūst uz nedēļu, vēl man sanāca nokļūt arī laikam pat uz divām nedēļām Stokholmā pēc tam, bet tur jau es vairs negribēju nokļūt, bet tur man tā sanāca nokļūt vienkārši arī Dieva žēlstībā. Stokholma, tas ir kūrorts, varētu pateikt. Tas ir tīrākais kūrorts. Salīdzinot Latvijas cietumu, tas ir tā ir viesnīca vienkārši. Tur gula vienkārši, tev tur televizors kamerā, tu tur spaidi viņu, nu, pulta tur nav, tur jā, vienīgā neērtība, ka nav pulta vienkārši. Ēšana, nemelošu, tā kā lido. Un visu laiku visu mainās izņemot brokastis. Tur lazaņas un steiki, nu tur vienkārši, nu tas ir tā. Tautieši pat no Latvijas ir tādi, kuri neko negrib darīt, viņi brauc turieni. Piebāž pilnas koferas ar cigaretēm, tur, nu, cik viņi tur var piebāst, nu, atļauto tur, ko viņi tur var iebāst. Drēbes, un tad viņi aiziet izdauz gadu stīklu vai policistu mašīnu, sadauz rāmuru vai kādam iesit pa seju, ja grib ilgāku laiku pasēdēt, un tā viņi cieliek tajā cietumā. Un tā viņi tur sēž. Neko nedara, tusējās, skatās televīziju, zviedru galds tiem, kas tur sēž jau pēc tiesas. Nu, un katrā gadījumā viņi tur tusējās.
Nu, ko viņi tur dara? 80 kronas viņiem maksā nedēļā par to, ka viņi sēž. Principā tas ir divas Marlboro cigarešu paciņas, varēja nopirkt laikam pa tām 80 kronām un vēl laikam palika kaut kādai šokolādītei pāri. Nu, ja tu gribi vairāk piķi, tu vari strādāt. Tur kaut tajā laikā varēja 1000 latus nopelnīt. Mēnesī. Tur kaut ko darot, nezinu, tur papīrs kaut kāds varbūt vācot, tur mašīnīt kaut kādu braukājot, nu katrā gadījumā tādā stilā. Un tad, kad es nokļuvu pie Jēzus, kā jūs saprotat, mācītājs man uzaicināja nodot sveicienu tekstu viņiem, un es domāju, vos super! Apstīšos, kā ir Matīs cietumā vispārībā, iedomājieties, nav ne jāsēž neko apstīties kāda atmosfēra. Nu, tā aizgāja kopā ar Jēzu apstīties atmosfēru. Kā lai saka, sveicienu tekstus nekad nebija nodevis, tāpēc man bija ilgstoši jāmeklē Jēzus un jāuzina, ko man tur vispār darīt. Es pat nezinu, kāds izskatās sveicienu teksts un prasīt mācītājiem, viņš, nu, es domāju, ka viņš padomās, ka vispār esmu čau kaut kāds keks, nevar sveicienu tekstu nodot, kas tas sveicienu teksts vispār tā, kā tas viss reāli izskatās, es tur improvizēju, zin kā. Es saku, sveicināti, esmu no vasaras svētku draudzes dzīvības avots, un mēs visi esam jums atnesuši milzīgu sveicienu, un tagad ķeriet viņu, jē, un metam to sveicienu tekstu, viņiem iekšā pūli, un viss pūls gāžās un priecājās, un viņiem milzīgs prieks viņus ir pārņēmis par to, ka mēs viņus esam apsveikuši. Es domāju, ka tā nedara, ka jāmeklē Jēzu, ko lai dara, zin kā. Un beigās es arī atradu Jēzu, un Jēzus saka, klausies. Pasaki, tur ir tādi cilvēki, nu, kuriem ir lieli termiņi, un viņi ir pieņēmuši mani kā savu glābēju, bet joprojām viņi, nu, kamerā tur, kā lai saka, nu, ienā kamerā, viņi tur galvenie, viņi saka, nu, kas ir, brat, vada, vai fiksi, kameru iztīrījāt, kāpēc šmotks nav izgludināts un tādā stilā. Un Dievs skaidro, nu, vienkārši pasaka viņiem, ka tā nevar ar mani, jeb, nu, viņi dzīvo pēc šiem likumiem, nu, ko, kas ir, jeb, nu, arī, lai viņi tad tusējās, nu, pēc saviem likumiem, tur, nu, ka tādā veidā. Nu, un tagad, kas notiek? Es atnāku uz cietumu, un Dievs sakārtoja tā, ka visi tur savu sveicienu tekstus jau pateica, un, ka it kā bija man jāsaka, pēkšņi tur atbrauc viena baigs tāda populāra grupa, bija tādas, kas Senos saucās, un izveda vēl ārā, ja tur bija sākotnēji 50 ieslodzītie, tad izveda vēl kādus 200, un tur bija viss pilns ar ieslodzītajiem, un viņi tādi visi tādi diezgan tādi dusmīgi, zini, pēc izskata tādi neapmierināti, nu kā jau cietumā, tu saprotiet, ka tur neviens nav pārāk iedvesmots. Nu, un katrā gadījumā, ieraugot to visu momentu, es apskatījos, cik tur ir apsargi, es redzēju, ka tur ir divi apsargi bez automātiem, mierīgi tur staigāju, sapratu, ka viņus nozumēt, viņiem nav vispār nekāda problēma, ja tas teksts nepatiks viņiem, ko es pateikšu. Jo es saprotu, ka teksts nu, tāds nepārāk patīkams, zin, ka viņiem tagad tāds uzbrauciens, kā parasti varētu teikt. Nu, bet es, nu, ko es, nu, man pazuda valoda, es vienkārši jūtu, ka es nevaru vispār parunāt vairāk, esmu tā nobijies, ka es kustinu muti, mēģinu improvizēt, bet man nekas nenāk ārā, saprotiet, es, un es prātā, es saku, Jēzum, es saku, nekas nesanāks, saku, man valoda pazuda, es saku, es nevaru, un skatieties, kas notiek, es jums izlasīšu, kas notika ar Jēzu Bībelē, nedaudz, un notika, ka tanīs dienās Jēzus nāca no Nācaretes Galilejā un tika Jāņa kristīts Jordānā. Un tūdaļ no ūdens izkāpjot, viņš redzēja debesis atveramies un garu kā balodi uz viņu nolaižamies. Un balss atskanēja no debesīm. Tu esi mans mīļais dēls, uz tevi man ir labs prāts. Tā kā es bībelīti jau biju izlasījis, un iedomājieties, kas notiek tajā brīdī, kad es Jēzum pasaku prātā, kad mani pazudusi valoda, kad es nevarēšu izpildīt viņu uzdevumu, un nu, tas nu, nekādīgi nesanāks un piedo. Pēkšņi teritorijā cietuma ielido balodis, balts vēl pie tam, un apsēžās uz palodzes, tur tāda palodze bija gara, netik zemu kā tepat kā 2 metri, man virs galvas. Un es uz viņu apskatos, ja jūs esat redzējuši uz ielas baigi daudz baltus baložus. Nu, tu cietumā ieldoja tas baltais balodis. Apsēdās man pirms galvas, un es sapratu, ka Dievs reāli tagad tik kopā manim, ka tas ir svētais gars, kas ir atlidojis. Tas pats, kas uz Jēzu nolaidās. Un manī iegāja tāds spēks iekšā. Un es izdarīju to, ko Jēzus man bija ielicis sirdī. Tur notika tā, ka visi tie, kurus tur bija
priķi sņaļi, viņi saka, jēj, tā ir, taču tā arī notiek ar mums šeit. Tie džiki tādi diezgan tādi bija tādi neapmierināti, tie, kas ar bībelītēm tur staigāja apkārt un dziedāja slavas dziesmas tam kungam. Ne, viss jau ir kārtībā, viņi mīli Jēzu, viņi bija pieņēmuši Jēzus kā savu glābēju, slavēju, bet viņi vienkārši nebija sapratuši to, ka, ja tu pieņem Jēzu Kristu kā savu glābēju, tad veco dzīvi vajag atlaist vienkārši. Nevajag tur iet iekšā, tu vari iet kamerā, izgludināt tam tautietim pats drēbes, kurš gludināja tev visu laiku, izmazgāt viņam zeķis, nu, pieņem piemēram, lai viņš sajūta to Kristus mīlestību. Lai tas samainās, tas viss vietā, un tu viņam sāk stāstīt, tu pieņem Jēzu, saprotu, tad Jēzus ir krūta, nu tādā ziņā. Un tad tiešām arī Jēzus piepildīs tavu sirdi to, ka tu sāks viņam zeķis mazgāt un tās pārējās lietas. Tam, kas skaitās Ļevijs it kā. Tu pravīsa, viņš Ļevijs. Un tā Jēzus tev piepildīs ar kārtīgu fire un vilni. Mazliet, kur gaismi izdis mašīnā slavēts ir Jēzus. Tā kā neliela šausmanīte, es jums esmu izstāstījis. Galvenā tā morāla plus mīnus, cik es saprotu, ja tu esi paņēmis Dievu vārdu, tad to pārējo, kas ir bez Dievu vārdu, vajag atlaist vienkārši. Un visi kārtībā un cietumā reāli darīt nav ko. Āmen. Un galvenais, ka Dievs ir labs, viņš redzēja, ka es gribu tikai nedēļu, un viņš man sakārtoja. Vairāk arī nāstur bijis. Paldies Dievam, aleluja. Es ļoti pateicīgs Jēzum, jo tur reāli darīt nav ko. Ja kāds grib tur nokļūt, tur tiešām nav ko darīt. Atā.